Re, viss ēters ir te! Jau vairākas reizes Latvijā noticis aizsardzības industrijas hakatons. Šādā veidā aizsardzības ministriju un Nacionālajai bruņoties spēki sadarbībā ar Rīgas Tehniskās universitātes zinātnes un inovāciju centru veido ekosistēmu jaunu aizsardzības tehnoloģiju un risinājumu izstrādes veicināšanai. Makatons ir teiksim, tas pats pirmais solis, kurā mēs veicinām teiksim, gan studentus, gan komersantus, gan arī Nacionālās aizsardzības akadēmijas kadetus, kas piedalās šajā pasākumā, domāt par veidiem, kas par iztrūkumiem un arī veidiem, kā novērst šos te iztrūkumus bruņotajos spēkos. Komandām, kas sastāv no studentiem, zinātniekiem un ar militāro sfēru saistītām personām, tiek dotas 48 stundas izstrādāt inovatīvas idejas. Šādā veidā tiek attīstītas tehnoloģijas, kas ļauj aprēķināt koordinātas plaša patēriņa droniem vai palīdz noteikt objekta koordinātas ar militāro dronu palīdzību. Ulds Bērziņš kopā ar savu komandu izstrādājas veidu, kā pēc iespējas īsākā laikā kaujas laukā karavīri paši saviem spēkiem varētu apturēt asiņošanu. Karš ir ļoti nežēlīgs. Tiek norauts kājas, rokas un cilvēki mirst vairāk nevis no tām lodēm, bet tieši no noasiņošanas. Par laicīgi neapturētas asiņošanas. Pie smagām ekstremitāšu traumām cilvēks var noasiņot 30 sekundēs, tāpēc svarīgi pēc iespējas ātrāk uzlikt žņaugu, tādā veidā izspiežot artērijas un glābjot savu dzīvību. Ja darba kārtībā ir tikai viena roka, tad kaujas laukā žņaugu pašspēkiem uzlikt būs grūti. Amerikāņi radījuši risinājumu, kurā žņaugi jau ir iestrādāti karavīru apģērbā. Viņš faktiski sastāv no astoņiem žņaugiem, tad apakšdāms, augšdāms. Ja. Un šie žņaugi, viņi ir, kā saka, neizņemami, viņi ir iešūti iekšā. Ja. Un faktiski šis modelis, viņš ir labs, bet viņš kaut kā nav iegājis. Nu, nestrādā. Latvijā radīts jauns risinājums. Nav jāpērk jauna formastārpi. Jau esošī apģērbā jāiešuj tuneļi. Dodoties uzdevumā, šajos tuneļos ievar iekšā žņaugu. Pildot uzdevumu, viņš ir aizvērts. Un pēc nepieciešamības, tātad, ja karavīrs gūst ievainojumu, tad viņš atver viņu vienkārši vaļā. Šeit ir strapīte, ar kuru viņš pievelk pats. Pievelk attiecīgā. Un aizver pats arī ciet. Ja karavīrs pēc visiem noteikumiem ir trenējies, tad šo žņaugu uzlikšanas laiks viņam ir jāiekļaujās 30 sekundēs. Bet šo mēs samazinām, un šis ir 10 sekundēs. Šī būtu salīdzinoši lēta un vienkārša sistēma. Principā var pie jebkurām biksēm tātad viņas iestrādāt vēlams, lai tas žņaugs atrastos. Augšējā trešdaļā, ja šajā tuvāk cirkšņiem, teiksim, tuvāk plecām. Ja izmēģinājumi būs veiksmīgi, iespējams nākotnē ar šādiem žņaugiem tiks aprīkots karavīru apģērbs. Ulds Bērziņš, Mārtiņš Prieškalns, Latvijas televīzija.